cilvēku pārtraukumu, protams, forma bija zaudēta mazliet. Nu, kaut ko darīja, bet, protams, ne tik intensīvi, kā ja būtu bijuši treniņi. Un, bet jā, nu lēnām jau pierod, protams, no sākuma ir tā grūtāk, muskulīši sāp un viss tas, bet mēs pagaidām jūtos tos labi un esmu priecīgi, ja varētu kaut pienāties. Nu, pagaidām grūti ir kaut ko teikt, jo šis ir tikai trešais treniņš. Mēs mēģinām viens otru iepazīt, bet mikroklimats ir mierīgs pagaidām. Un ir tā, ka daudz spēlētājs es nepazīstu, jo man izlaida kā divus gadus, divas sezonas. Un tā kā es lēnām iepazīstu un ar mikroklimatu viss ir kārtībā. Izaicinājums ir liels, bet man ir ļoti lielisks vīrs, kas mani ļoti atbalsta šajā un bez viņa es to nevarētu izdarīt. Tā kā tas ir tas, kas man palīdz, mans lielais atbalsts.